2016. gada 4. februārī izstāžu zālē Rīgas mākslas telpa tika atklāta starptautiska laikmetīgās mākslas izstāde Pazudis arhīvā. To veidoja instalācijas, foto, video un digitāli drukas darbi, kuru autori bija kopumā 26 mākslinieki no 9 valstīm. Izstāde, kuras kompaktā versija bija apskatāma arī vairāku Latvijas reģionu kultūras centros, tapusi sadarbībā ar Living Art Museum Reikjavīkā, Islandē. Projekts paredzēja arī kopīgu izpētes darbu un pieredzes apmaiņu starp sadarbības partneriem, rosinot diskusijas par mākslas un kultūras arhīvu veidošanas procesu, laikmetīgās mākslas arhivēšanas stratēģijām un materiālu interpretācijas iespējām. Izstāde pamatā izzina Latvijas laikmetīgā mākslas centra arhīvu. Mums likās svarīgi saprast, kas ir šis arhīvs, kā viņš ir veidojies, kādi ir tā dažādie aspekti, ko tas var vēstīt, kādus stāstus ar to var stāstīt. Latvijas laikmetīgās mākslas centra arhīvs glabā informāciju par Latvijas laikmetīgās mākslas procesiem, sākot ar 20. gadsimta 60. gadiem līdz mūsdienām. Tas mākslas centra arhīvs ir izveidots 90. Kas ir tieši transformācijas periods no padomju uz pēcpadomju laiku. Un mūs ļoti interesēja arī citu valstu mākslinieki, teiksim, tieši no Austruma Eiropas un tas, kā viņi skatās uz arhīvu un kā tas arhīvs palīdz strādāt ar vēsturi. The work that I'm showing here is called tightrope, and it's a tightrope walker that crosses between two small mountains, but balancing with artworks, not with a balancing pole of some sorts. So, you know, you can read it as a balancing act that artists perform, you know, kind of thinking of what they should sacrifice in order to make into historical knowledge. You can think about it as the way museums collect. Šajā izstādē es piedāvāju savu mākslas darbu Dainas kapis otrā versija. Vienīgais, ko es patiešām vēlos izdarīt, ir kaut kā uzsvērt to mūsu kultūru. Nu, tieši kas ir, ar ko mēs atšķiramies, kādi mēs esam. Un tieši atrast tur to stīgu, tas man liekas laikam svarīgāk nekā tur būt visiem saprotamam. Es gaidu, ka izvilks kaut kādus veces lietas, tur arhīvs, bet to, ko es paspēju pamanīt, ka tas ir no daudzam pasaules vietam atvesti tādi vēsturiski, interesants lietas, un interesanti tas, ka tas viss ir tāds radošu, lielu radošumu ar lielu mīlestību savienots, apvienots, pārtaisīts un pasniegts, Tas tiešām ir ļoti interesanti. There are a lot of deep ideas, a lot of critical ideas, and that's what I enjoy about it. So I think it's fantastic context and a really nice exhibition space. And I think the design of the show is brilliant. So I'm happy with all respects. Projekta ietvaros 23. martā Rīgā notika arī laikmetīgās mākslas arhīva tēmai veltīts simpozijas ar nosaukumu Pazudis un atrasts arhīvā, kurā uzstājās lektori gan no Latvijas, gan ārvalstīm. Simpozijas ir daļa no izstādes, būtiska daļa, jo mēs esam aicinājuši dažādus runātājus, kas ir gan teorētiķi, gan mākslinieki no starptautiskas vides un arī no Latvijas, kas stāstīs par savu pieredzi konkrēti darbā ar arhīviem vai arhīvu kādu konkrētu. Teiksim, mūsu partneri, kas ir no Reikjavikas, Islandē, Living Art Museum, viņi stāstīs par savu arhīvu, ko muzejs ir izveidojis jau vairākas dekādes, un patiesībā muzejs darbojās kā mākslinieka iniciatīva. Viņi nav valstiska organizācija, proti, un līdz ar to viņi uzkrāja un glabā informāciju paralēli oficiālajiem muzejiem. By now we have over hundreds of artists involved in the history of the museum, so it's a very complex narrative, and we're still like struggling with discoveries and the reasons why this particular artwork came into the museum, for example. What it has proven is that the art scene in Iceland is largely shaped by artists themselves. So I mean, I think from like a cultural standpoint, that's a very, very valid thing, a very valid discovery. So yes, it's very important.
it's the way how to present it today and how to, you can say, invite it to the modernity and how to make it interesting for modern audience, because it's not so easy to present archives today, not in a typical way. It wouldn't be like that if it wasn't important, because now we are looking through the history, we are revising, writing it in a new way, in a new context. Yeah, it's really, this exhibition shows it, that it's really important to look back and reinterpret the archives today. Izstādi pazudis arhīvā papildināja arī izglītības programma Lielā lupa, kas veidota izmantojot Latvijas laikmetīgās mākslas centra arhīvā atrodamās liecības. Tās mērķis bija interesantā veidā iepazīstināt bērnus un jauniešus gan ar laikmetīgās mākslas valodu, gan ar Latvijas mākslas un kultūras vēsturi.